Īstenojot valsts kultūra kapitāla fonda projektu, Madonas pusē tiek apgūta īsteni latviskā dzīves ziņa. Četru dienu garumā lekcijās un nodarbībās Sarkaņu amatskolas aušanas pulciņa dalībnieces apgūst līdz šim mazāk iepazīto desinatūru. Savukārt projekta sadarbības partneriem Rīgas tautas lietišķās mākslas studijas rota dalībniecēm ir iespēja gūt prasmes aušanā uz Pētera Viļumsona vienpaminu stellēm. Tas nebūtu nav tik vienkārši kā sākumā šķiet. Savilktie linu velki jāsanītī 16 nīšu kārtās, jāsašķieto, jāpiesien un katrai jānoož 15 cm, ieliekot citu perfokarti. Kā jau daļamata meistarēm un rokdarbniecēm, īpaši noderīga arī dzīves krāsošanas apguve, pareiza mazgāšana, krāsošana un skalošana, iegūstot skaistos šatiertoņus. Kā uzsver projekta dalībnieki, caur projektu šādi tiek apzināts un saglabāts nemateriālais kultūras mantojums, integrējot to mūsdienu apritē.